Rīt un parīt Ķegumā 14. reizi norisināsies pasaules čempionāta posms motokrosā jeb MXGP Latvijas lielās balvas izcīņa. Un šobrīd esam sazinājušies ar pasākumu organizatoru un Paula Jonas menedžeru Kristēru Sērģi. Labrīt! Labrīt! Vai šis varētu būt augstākais MXGP posms, nu, skatoties laikziņas, vismaz šobrīd, es nezinu, vai esi bijis ārā, bet gana Dragons? Nē, mums pagājā gada bija vēl augstāks, kad svētdien bija visam nepatīkama apstākļi, bet es ceru, ka šogad nebūs tik augsts, jo šobrīd Ķegumā spīd saulīt un gatavojam trasi sacensībām laistam, jo zemi ir diezgan izkaltus un tikai es domāju, motosporta faniem augstums īsti neietekmēs. Tas nebūs tik augsti. Tomas Šileika prestižajā klasē aizstās Paulu Jonas, kurš savainojuma dēļ izlaidis jau 5 posms pēc kārtas. Vai pats Pauls būs Ķegumā un kāda būs viņa loma tur? Jā, Pauls jau vakar atlidoja uz Latviju. Šodien viņš apciemos savus ģimenes ar sievu un solī rītdien un parīt būs sacensībās tikties ar līdzatējiem un komandu. Komanda ir ieradusies un šobrīd jau viss ir praktiski sagatavots tam, lai sāktos tehniskā kontrola šodien visām komandām. Un tā kā process notiek un arī Paula varēs satikt jūs gan autogrāfu sesijas, gan nu, vienkārši papļāpāt un viņš būs trasē 2 dienas. Kāda vispār situācija ar viņa veselību, cik reāli varbūt ir viņa dalība jau nākamajā posmā, kas būs Vācijā? Tas nav reāli. Viņam bija veikta operācija pagājušajā nedēļā. Viņam bija īkšķa saites plīsums, līdz ar to tur viņš pats teica, ka saita piestiprināja. Un tagad ir 3 nedēļas vēl ģipsis, tad ir rehabilitācija. Es domāju, nu labākā gadījumā viņš varētu atgriezties varbūt jūlija beigas, kad būs atpakaļ visas komandas no Indonēzijas un tālās tūris, tad var būt, bet tas jau viss atkarīgs būs no pašsajūtas un ko ārsts teiks. Nu, motokros ir traumatisks sporta veids. Kurai rokai? To, kur gāzi spiež vai otra roka? Jā, diemžēl tā, kur spiež gāzi un to īkšķi viņš papojāja pagājā gada Turcijā. Arī krita un nedaudz un nevarēja turpināt braukt. Tā kā viņš pats teica, ka iespējams, ka tad jau bija kaut kas nedaudz ieplājis, bet nu, cerams, ka tagad viss ir saskrūvēts un salikts kārtībā un tā varēs turpināt. Viņa loma attiecībā pret Latvijas sportistiem vai būs kaut kāda padomu stundiņa vai iziešana pa trasi un Pauls plāno kaut kādā veidā ar padomiem palīdzēt mūsu sportistiem? Mūsu sportistiem šogad ir ļoti daudz pārstāvēti, man kā 10 dažādās klasēs sportisti. Katriem viņam ir faktiski privātais treneris, kas jau brauc līdzi un neapšaubām Pauls arī ar savu padomu, ja būs nepieciešams, piedalīsies. Un tas ir tas, nu, iespējams, arī labais pienesums Latvijas sportistiem, ka viņš būs klāt sacensībās un varēs padalīties ar savu redzējumu uz situāciju. Kārlis Reišulis Eiropas čempionātā ieskaitē 250 kubikcentimetru klasē. Šobrīd 6. vietā viņa brālis Jānis ir līderis 125 kubikcentimetru klasē pēc 4 aizdītiem posmiem. No tādas intrigas viedokļa tieši brāļi Reišuļi būs Latvijas līdzutēji. Tagad tāds lielākais fokus. Es teiktu, ka jā, ka viņi šobrīd ir diezgan labi sev jau parādījuši pasaulē. Kā tu jau minēji, tās vietas ir fantastiski augstas un arī viņi ir nosacīti nākamās paaudzes braucēji, kas nākais Paulu Jonas, un es domāju, ka viņa līdzutēji būs tieši tie, kas būs pārsvarā. Protams, arī Paula fani, bet es domāju, ka pa brāļiem Reišuļiem šobrīd ļoti daudz cilvēku interesējās un brauks jūs līdzi. Jā, varbūt noraksturo tie, kas vēl neinteresējas, jo sporta pasaulē jau ilgāku laiku runā par viņiem kā nākotnes Latvijas zvaigznēm, bet kas ir tās lietas, kas liecina par to, ka šie abi puiši ir lietskoki? Nu, par to liecina rezultāti, par to liecina viņa attieksme pret to, ko viņi dara. Un arī komandas ir novērtējuši, un, jo īpaši pagājušajā gadā bija liela cīņa starp lielajām rūpnīcām, komandām, kurš spēs piesaistīt Jāni. Tieši Jānis ir tas karstais braucējs šobrīd, jo
Arī pagājušajā nedēļā bija Holandas čempionāta pēdējais posms, un viņš arī tur kļuva par Holandas čempionu un uzvarēja 6 no 6 braucieniem. Tā kā, nu, viņš ir šobrīd šīs klases Eiropā labākais braucējs viennocīmīgi. Ja nav kritiem, tad Jānis, un arī viņš ir čempionāta līders un braucienu ziņā, tā kā, tas tiešām ir nākamais talants, un mums prieks, ka motokurs Latvijā atkal ir nu, ieguvis nākamo tādu, teiksim, spīdekli, kas turpinās spīdēt vismaz gadus daudzus. Par pašu trasi ķegumā mēs zinām, ka ļoti liels sausums ir, īpaši nav līs, jā, vakar nedaudz uzlīja, vai pastiprināt būs tā jālaista, vai esat kaut ko pamainījuši arī varbūt trases konfigurācijā? Ja, trases konfigurācijā, jā, vakar daisvagartiem cītīgi strādāja pie trases, ir izveidoti atsevišķi tādi, tiksim tā, elementi, kas apgrūtinās to braucēju, nu, vajadzīgi būs meistarība. Trases laistīšana jau laistam 3 dienas, arī šorīt laistam, jo mazliet problēmas sagādā vēža dienas gaitā. Līdz ar to tas žāvē atkal trasu un nolaistīt nevar, jo laistīšanas iekārt nu, pūš prom to ūdeni no trases, bet šobrīd ir mierīgs viss ķegumā un tad visu laiku laistam, lai tiešām, kā tu minēji, tā trasa ir pārkaltus. Un šobrīd strādājam, tehnika viss darbojās un ir viss kārtībā. Nu, cerams, būs daudz līdzjutēju, un tad nu, motokross, protams, sastāv no smiltīm un putekļiem gaisā. Ar to ir jārēķinās, tā kā, lai izdevušās sacensības 14. Reizes jēgumā. Paldies par sarunu, Kristaps.